Neatkārtojams tembrs, izcila muzikalitāte, ugunīgs temperaments, sirsnība un vīrišķība. Tās ir īpašības, kas raksturo nostāstiem un leģendām apvīto operdziedātāju Jāni Zāberu ar izcilu koncertprogrammu no latviešu klasiķu dziesmām līdz itāļu dziesmu pērlēm, neaizmirstot arī Jāņa Zābera vizītkarti Arvīda Žilinska Antiņa āriju no operas Zelta zirgs. Vecajā ceplī dzimtajos Lubānas novada Meirānos nu pat izskanējis mākslinieka 85. Dzimšanas dienas piemiņas koncerts. Es uzskatu, ka šāds ir jāatjauno katru gadu, lai katru gadu šeit notiktu, jo padomāju, kas ir tautas? Nu, tas ir vienkārši neizstāstāms. Tās tāds emocijas, viss Žilinska, viss vecās dziesmas, un tas ir vienkārši kolosāls emocijas. Es prieku varu raudāt. Šo te, nu, būtībā laikam Latvijas neatkarības laiku jau tā kā bija šie pasākumi, nu, aizgājuši, bet bija jauki arī tad, kad bija tie paši pirmie pasākumi, es atceros tos. Māte arī bija pilna, viss šis te laukums pilns bija. Kad mēs remontējam veco cepli, es atradu vēstules mīlestības, ko dāvināja piekritējas Zāberam. Un es atdevu muzejam, un tā, ka tagad, man liekas, pat viņas akara uzliktas, vismaz redzamas, bet par koncertu cepli nostājas. Ļoti skaists koncerts, pilnīgi, nu, nevar vārdos izteikt, cik skaists. Un no Zābera mācīties viņa neatlaidība, viņa apņemšanās lielā, es asaras pilnīgi birst, apņemšanās un viss viņš atstājis tik daudz mums skaistu paliekošu. Tikai ļoti žēl, ka tas īsts mirklis viņam, bet tik daudz viņš atstājis, tik daudz viņš mums devis, nu pozitīvo. Jānim Zāberam bija atvēlētas daudzas pasaules skatuves. Viņš bija vienīgais latviešu dziedātājs, kurš padomju gados studēja slavenajā Milānas operteātrī La Scala. Diemžēl viņa mūža pēc smagas slimības aprāvās vien 37 gadu vecumā, aiz sevis atstājot lieliski nospēlētas lomas operā, nodziedātas dziesmas koncertos un brīnišķīgo balsi skaņu ierakstos. No Zābers ir visu laiku izcilākais latviešu tenors. Labākais mēs varam strīdēties, ir bijuši vairāki, bet tas sirdsiltums, tembrs, emocionālais sniegums, tāds kā bija viņam. Es nespēju iedomāties, ka labāk var vispār dziedātājs sevi ziedot mūzikai un dziesmai. Mūzikas speciālisti visās Latvijas opermākslinieku paaudzēs pēc otrā pasaules kara balss dotumu ziņā viņu uzskatīja par spilgtāko un visvairāk apdāvināto tenoru. Klausītāji viņam veltīja apzīmējumus – latviešu tautas gaišais ģēnijs, tautas iemīļotākais dziedonis. Dievs viņam devis visu, ko vien var vēlēties dziedātājs – pasakaini skaistu tembru, izcilu muzikalitāti un valdzinošu izskatu. Tā tautas mīlestība, kas ir bijusi pret viņu, kā redzams, viņa mājo joprojām. Un es domāju, ka šis ir tāds jauns restars, tas nav jauns sākums, jo šādi pasākumi ir bijuši pēc Jāņa nāves šeit notikuši, jā, operas dažādas koncerti un svētki. Un tad kaut kāds periods ir bijis, kad tas nav noticis. Ir ļoti labi, ka katru gadu ir jauno vokalistu konkursu saivieks Lakstīgales, kas arī savā ziņā kopi un silda šo Jāņa piemiņu, bet es domāju, ka šis pasākums ir labs restarts, lai jau nākošu gadu te notiktu Jāņa Zābera opermūzikas svētki. Redzot tik daudz publikas un tik milzīgu atsaucību no publikas, es domāju, ka mēs noteikti turpināsim, cik vien šajā saulītē būsim, tik mēs dziedāsim šeit. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.